kādreizējā studente, svin tādu lielu jubilēju. Es pat nemaz nezināju, vai sēdējis, ka tur ir diploms, ko es esmu parakstījis, kad viņi beidz augstu. Jā, tāda lieta, jā. Un tas ir liels prieks, ka izaugā ļoti spēcīga režisore. Un ļoti labi, ka viņai bija ļoti labi skolotāji. Pats galvenākais, ko Lūcija ir darusi, iemācījusi mīlēt teātri, saprast teātri. Un tam ir ļoti dziļa nozīme, jo viens iemācīt aktieriem mīlēt teātri, lai lai izaugtu aktieris, bet otrs, lai arī tie, kas nav uz teātri, mīlētu teātri. Un tā tas Jelgavā noteikti ir bijis no ārkārtīgi seniem. No ārkārtīgi seniem laikiem, un tas varbūt nepiedarīgi, man drusku žēl, ka nav Jelgavas teātri, kāds varēja būt, un kas bija īstenībā arī Lūcijas sapnis, jo tas gadu gadiem tika veidots, bet šī griba darīt noteikti ir palikusi, un Lūcija es tev vienkārši apbrīnoju, bet tas ir kaut kas skaists, es domāju, kaut kas svēts. Daudz teica izrāžu veidotājai un aktieru skolotājai, Lūcijai Ņifetovai, cieņā un pateicībā. Vai, nu tā liels gods, paldies! Bet ar to vēl jūs nebeidot. Vēl ir gan. Pakāpenības princips, kad izaug bērns teātriem, jau izaug. Es atros, mana meita arī nāca šitāda, jā, maziņa šļupstēja vēl. Un tad viņi izaug tie cilvēki. Māra, tava meita arī nāca pavisam maziņa, te daudzi. Āgri, pavisam maziņš, es atros, pavisam maziņa. Tā kā, lūk, jūs esat izaudzinājis aktierus. Un pats galvenais, man vienmēr liekas, ka tas ir ļoti, ļoti svarīgs. To jau arī Hausmeņkungs pateica. Par to skatītāju audzināšanu. Ādolfa Malnāna bija audzina skatītājs. Un jūs, režisori, arī esat izaudzinājusi Jelgavā skatītāju. Tagad mums valdība un partija atļaušos tā nosaukt vecos laikos. Izdomāt, ka jāatgriezt tautas teātri. Un tautas teātri ir vajadzīgi kadri, vajadzīgi vadītāji. Nu, viņi vienā dienā skaistā ienāk, viņi mainīs savu lēmumu. Jo partija norādījusi, ka jārīkojās savādāk. Un pasaka, mazie, ja ir tomēr strādāt tautas teātros. Mēs norausam, nu, ko tad, jāiet. Nu, kas, pirmkārt, jārienāt Lilija Dzēne un sāk mūs audzināt, kad, piemēram, Jelgavas teātri nav profesionāla cilvēka, Liepa ir aizgājusi un viņi grib darīt, bet profesionāla cilvēka nav, un tik smalka pilsēta, un tik smalki cilvēki tur esot. Un ko jūs te sēžat visi, nu nekā negribat darīt, mēs sēžam, ko mēs darām, bet tad, nu kurš tad būtu tas, kas uzņemtos to lietu? Es tās domāju, nu galu galā, ja vajag, mums jau bija tā, jūs atļaušos uz pasmītināt, tad jau mēs tā nevarējām izvēlēties. Kā tur bija, patie vēļa komsomola, viņi ir iesties, bija komsomola, to ties patie man neņēma, kā jūs zināt visus tos manus notikumus. Bet tā, komsomola, viņi ir iesķi. Ko mēs varam darīt? Es saku, labi, es eju. Man tur tāda dzimenes apstākļa dzīve bija tāda, atstājot jau vienistam dzīvo, māsiņai to dzīvo, viņi apprecējās. Nu, atsoļoju uz Jelgavu. Nu, tā Baļuna sāka mums komandierēt, kā vajag tagad mācīt, kā vajag audzināt, kā vajag tagad visu darīt, visu teātri pārvietām par studiju, braukāja mani kursabiedri, vēl visādi smalkus lektorus saucām. Jelgavā bija ļoti simpatisko aktīvs, tiekšu godīgi, bija ļoti simpatisko, tā nebija tukša vieta. Un visiem gribējās darīt, viņi bija visi noskaņoti darīt. Un tā es te nokļuvu. Nu, un tad mums pacēlās no pietas jautājumu, paņu un teica, jā, mazais tomēr profesionāls jādus ir jāuztaisa. Mēs metāmies iekšā pēc visiem noteikumiem, plāni visi bija salikti, tā kā vajadzītas. Nu, tā mēs nokļuvām, mēs atbildēju, jā, tā mēs ir nokļuvām visu. Jā. Nu, tā nokļuvām. Mani kursabiedri arī palīdzēja sākumā sevišķi, jā. Pēc dabas man tie dotumi ir tādi, ka es esmu ļoti mīlīga. Un man Baļuna vienu, un es visās kursabiedriem palīdzēju, un visu, ko dārīju, tā bija skolotāja institūtā, tā bija tur, fakultātē. Es citu vietā liku eksāmenu sēdēt.
Bet, ziniet, man Baļona vienreiz izsauca un teica tā, mazēs, ja tu nemainīsi savu rakstu, tu nevari iet par režisoru. Ar tādu mīlīgumu par režisoru sādāt nevar. Tad tev jāiet uz patīs māju, tur par balsēm. Viņa man tā, tu saroni, man tik šausmīgs, palika sāpīgi, jo es jau to tā mīlēju to teātri. Jo viņa saka, režisors tāds nevar būt. Un ziniet, cik dīvaini es sevi lauzu, es sāku strādāt, zināju, ka es nedrīkst atkāties uz savām prasībām, ka man jāpieprasa, un tad es sāku tā darīt. Faktiski, es jums atzīšos, es lauzu savu rakstu. Viņš ir šofers vai grāmatvedi vai zinātņu doktors, viņš atnāk ar savu pasauli. Viņš atnāk ar savu pasauli, viņam ir savs skatījums uz to. Man liekas, ka viņš ir ļoti bagāts. Viņš ir ārkārtīgi interesants, ja cilvēks ir nonācis pie šīs pakāpes, ka viņiem vajag mācīties teātri, tev ir iztaisīt brīnuma lietas ar viņiem. Un ja viņi tam uzticās un grib. Un tāpēc man nepatīk šis vārds. Tautas teātri, kā mums saucam, mēs biežo vārdu tautas teātris, jo tas ir no tautas, kā viņš ir. Viņš nāk, viņš ir savādāks, viņš ir citādāks, viņš nes sev līdz kaut kādu ļoti interesantu piegaršu. Mans skatījums uz lomu ir, varbūt to visam atkal savādāks. Es to varētu sundām par to runāt, psiholoģiski un filozofiski, visu visādi, bet es netērēšu tam laiku. Es esmu pārliecināta, ka kāpēc, es vienu brīdi domāju, kāpēc man nepatīk šis vārds. Tā jau liela cieņa, kā gods profesionāli. Bet jums arī vārds amatieris nepatīk? Jā, man nepatīk, tas ir krievu nubiķeļi. Man patīk, vai nu tautas teātris, vai dramatiskais kolektīvs. Kārtīga būšana. Kas tas ir amatieru teātris? Trīs tādi, piedodiet, trīs vecenītes mēs salasamies, un mums ir amatieru teātris. Un mums viss tā notiek, ne? Tā, un tas man nepatīk. Tas bija pareizi, ne, padomju savienībā, kad izvērtēja un deva tos nosaukumus. Tu pat tautas teātri netīk, to lalā, kas tev bija jāzina viss. Tev bija jābūt studijai, tev bija jābūt tam un šitam, visam tam jābūt. Un tad jau līmenis arī bija, jā. Un zināt, ka mēs esam pateicīgi. Es esmu ļoti pateicīgi Edvīnam Kalpiniekam. Tad, kad viņš man atnesa skici, kaut kā bez vārdiem, es uz to skici paskatījos un teicu viņam paldies. Es tagad zinu, kā jātaisa runās. Jo viņš man pateica priekšā, ar savu pieeju viņš ir ģeniāls. Es Jelgava var būt laimīga, ka mums ir tāds mākslinieks, labākais pastelis. Bet varbūt jūs kopā vēl tandēms? Labi, bet es gribu šoreiz viņu paslavināt, es noskatījos. Un tas gari nestāstīšu, tas vesels teorētisks pētījums, kā es izjūtu no viņa dekorācijas, sapratu, kā man jātaisa runās. To, tas man viņam, es viņam vienmēr paldies saku, un tā kā viņš spēstē, ka es viņam pateicu paldies, viņš teica, es jau gan daudz domāju. Es teicu, to var redzēt. Lai viņam gods un slāk. Nokļuvu Jelgavā tā, kad es tik labi, es stājos augstskolā, un es tur tik labi parādījos, ka man pienāca klāt divas pasniedzējas, Lūciņa Feda un Inta Aleks, un saka, vai jūs gadījumā negribētu Jelgavas teātrī darboties? Nu, tagad kāds man bija mīļš, tad saku, vai jā, noteikti, kad jums vajag man? Un tā es atbraucu un pirmā lūpa mums bija princese Gundega un Karas. Bet tu Vika vēl ievec toreiz. Ko? Vikas pirmajā valē. Vika jau tad jau, nē, tā pa priekš bija, tad jau es tur lēkāju. Jo visur, kur vajadzēja, tur es lēkāju. Un Arvīds, vienalga, kāda viņa loma nebija, viņš ilgus gadus aktieris bija. Kāda loma nebija, Arvīds bija klāt visgrūtākajās situācijās, viņš fantastisks aktieris, ka viņi netiksēja sakaitināt, mani tad teica, nekad īnām ir slikti spēlēs. Tā kā zini, nu un es tad skatot blakus agri, es jums atļaušos izstāstīt. Agris ar Arvīdu spēlēja izrādē, pārbūtas vārdīs. Viņš vispār to pumpišā nospēlēja, lai man šodien piedod Lisnars, ka Lisnars var iekurēt, jo to, ko izdarīja. Agres vispār bija klāt, es tā brīdīju, nospēlīju tāds, es ļoti cienu visus,
visas lielās mākslinieces, kas bija spēlēja, bet kā es to spēlēju. Tad zilais putnes un viss pārējais, un uzdeigtē apūnešā viņš sasniedz. Es domāju, ka Arvīt, un kopā ar Arvīt, tas bija tāds duete. Lucija ļoti suģistējoša, ļoti prasīga, viņai nekad nevarēja pateikt nē. Un es tev saku paldies par to darbu, par tām daudzījām lomām un par to skaistumu. Kaziem jautājumā. Draudzīgi. Varbūt arī Rauna, jā, draudzīgi. Valdi tāda bija. Man ļoti atraksīja vienu mūsu audzēkni no Daugavpils at Folkmanu. Viņa teica, es turpmāk vairs neteikšu kā Leipatrijā, bet es teikšu kā Jelgavā. Nu, tas vien norāda, ka Jelgavā tas teātris tā, viņš tā, nu, pilnīgi tā caurstrāvotē visai pilsētē, ka tās ir bagātīgas tradīcijas. Un Lodzi šo tradīciju gan aizsācē, gan turētāja un turpinātāja, tā kā liels prieks Lucija un daudz vienāšu sveikšu. Lielvārdes pilsdrupās mēs tur atzīmējām, nevis atzīmējām, bet nospēlējām, izrādījām ļoti plašai sabiedrībai, ne tikai Lielvārdē, bet tur bija atbraukši no malu malām, jo tā atmoda jau gaisā bija. Un tas bija pumpura eposs no viena gala līdz otram, no dievu sapulces pie muzeja līdz bruņinieku atjāšanai un kandara nodevībai, tur viss, kas bija. Un tad tas noslēgums bija jau viss tas visgrandiozākais, ka tur ar mūsu karogu izgāja visi no pilsdrupām un devās projām. Paldies! Ar jums kopā strādā, un es domāju, ka mēs strādāsim ar jums ilgi. Mēs esam jauns kolektīvs, tikai no strādājuma ar Lucijas mums kopā no 2007. Gada, ja 11. sezona. Liels paldies! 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 Vai, Mārīt, paldies! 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 Jā, paldies! Nāk no Zelmi! Rāde 80 gadi jubilejā, ko režisors uzdāvināja patiesību, radīja šo iespēju arī ar, kad orķestrs, paldies atbalstīja arī pašvaldību, kad bija iespēja orķestri iesaistīt Vidzemes uzrakstīt pilnvērtīgu partitūru. Tad bija Zaķis lielībnieks, ko es tiešām paspēlēju, un arī tā liekas, ka bērniem varēja iet pie sirds, itin labi arī vēlāk. Un Viljams, Tenesī Viljams, jā, garšīgā vasara un dūmi, un tagad 85 gadu izrādi, Maija un Paija. Esmu dzīvē daudz grāmatas lasījusi, jo vecāka kļuvusi, jo dumāka, jo konstatēju, ka nekā liela nesaprotu. Bet visam cauri vijas viena lieta – mīlestība. Viņa savā sirstiņā veidojiet mīlestību pret pasauli. Tas ir pats galvenais – pret saviem tuviniekiem, pret cilvēkiem. Tas mūs visus padarīs dzīvus.